Ko jūs sakāt par izteikto kritiku? Kā jūs atbildāt to kritiku, ka jūs nemākat vai nespējat bieži formulēt un izteikt savu viedokli? Tur, protams, viens ir šī te mana dzīves pieredze tomēr. Es vispārīgi teiktu tomēr tā, ja, ka mans tāds vispārīgais uzskats ir tomēr, ka mute ir tikai viena no ķermeļa daļām, nevis galvenā. Un, ka jāizmanto, viss ir simetriski. Līdz šim man tomēr tā dzīve bija, un, kā es arī teicu, man no pašas mazotnes ir dzīves piedusi būt tomēr rezultātu orientētam. Arī šis te biznesa periods pēc neatkarības atjaunošanas bija tieši tāds, kur process bija tik daudz vajadzīgs, lai sasniegtu rezultātu. Viena no tām pamatiem, kas man arī varbūt lika izvēlēties šo te pateikt, nē, ka es neturpināšu tieši tas, ka mans uzskats ir, ka pasaulē, it sevišķi Eiropā, un arī es tomēr gribētu teikt Eiropas Savienībā, šis process ieņem galveno vietu un bieži vien tas rezultāts paliek kā otršķirīgs. Tāda ir politika. Bet cilvēki un mans saskaņā ar manas vēres, mans pienākums bija vairot labklājību, nevis procesu. Bet te tā sanāk, ka nu, varbūt dēļ tā, ka nepietiek tā procesam tās vajadzīgās iemeņas, tās runas spējas, tad arī to rezultāti grūti sasniegt. Nu, es nedomāju, ka, protams, tas ir viens no tā, tiem lauciņiem, kur es dabūju ļoti piestrādāt, lai pietuvotos tā nepieciešamam līmenim, lai varētu nodrošināt publisku uzstāšanos. Tas bija viens no tiem laukiem, kur es... Jūs gaidat kādu runas mākslas stundām, jā? Ja? Nē, es, protams, es konsultējos un centos strādāt arvien vairāk pats pie šīm te runām, jo man, diemžēl, ir tāds, varbūt tas nav refleks, bet tāda skaidra nostādne. Es nevaru aizstāvēt to, kam es nepiekrītu. It sevišķi es domāju savādāk. Tas var, politikā tas nedara, es to saprotu, ja, bet tā man dzīve ir mācījusi, un es šajā te virzienā netaisos mainīties. Ja es Ja man tā sajūta ir savādāk, un diemžēl varbūt arī esot šajā amatā, man ir bieži tāda situācija bijusi pietiekami bieži, jā, un viņa nav mazinājusies, kad es par daudzām lietām, izejot no savas dzīves pieredzes, no situācijas sapratnes, ka es domāju savādāk. Un es par šīm lietām nespēju, nu, es nespēju tēlot un aizstāvēt to, ko es īstenībā nedomāju. To es nekādu kopā neesmu varējis dabūt un arī necentīšos to darīt. Bet satiec